Bet tikmēr valsts asins donoru centram turpmāk būs jauns elektroautobuss. Plašāka sabiedrība doma laukumā ar to tika iepazīstināta šorīt. Ar to plānot sasniegt vairāk iedzīvotāju izbraukuma asins ziedojuma vākšanā un tieši izbraukumos iedzīvotāji ziedojot lielāko daļu asiņu. Jaunajā elektroautobusā ziedot asins iedzīvotāji varēja arī šodien. Par to Artūrs Olševskis. Autobus ir nozīmīgs instruments asins donoru centrā, jo izbraukumos iegūst vairāk nekā 60% no visiem asins ziedojumiem. Iepriekš izbraukumi notika galvenokārt uz lielveikalu stāvvietā, bet jaunais elektroautobus pavērs plašākas iespējas, jo tas ir mazāks un mobilāks. Tagad no ar šo autobusu mēs skatīsimies arī citas iespējas, kur līdz šim nevarējām braukt, kā jau es teicu, tādās vietās, kur nevarējām iebraukt. Tas ir šajos biroju centros, Jaunā Teika, Mūkselis biroju, Skanses biroju. Jau šodienas izbraukumam izvēlēta vieta, kur iepriekšējais autobus nevarētu iebraukt, proti Doma laukums. Iedzīvotāji nāca ziedot asinis jau pirmajās minūtēs. Tā ir vēl viena lieliska iespēja, lai būtu viņi tuvāk. Ja, un tiem, kas varbūt tās ir mazliet paslinkāki, un tad varētu to visu procesu nu, tā kā pātrināt, piesaistīt jaunas donoras. Tas liek justies ērtāk arī cilvēkiem, kas ziedo asinis, un līdz ar to varbūt tas mudinās arī vairāk cilvēkus to darīt. Un kas vēl man patīk, tas, kad ir tie izbraukumi, līdz ar to tas ir tuvāk cilvēkam un viņam ir ērti. Viss jaunais ir patīkams un smuks, un līdz ar to es domāju, ka tas varētu būt kaut kādā veidā tāds mazs, bonus, viņš tās lielāks, varbūt motivācijas grauds, nu, varbūt atnākt ir tāda iespēja. Jaunajā busā ir divas donoru vietas, kas ir par divām mazāk nekā iepriekšējā, taču donoru centrs izmantos abus autobusus. Biroju centri jau izveidojuši rindu, gaidot jauno busiņu. Ja mēs šobrīd skatāmies uz pārdesmit gadiem atpakaļ, tad ziedošanas kultūra vispār pēc būtības Latvijā ļoti strauji attīstās pozitīvajā virzienā. Autobus ar pilnīgu tehnisko aprīkojumu izmaksājas 581 000 eiro bez PVN. Artūrs Olševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.